Jau esam vēstījuši, ka no vakardienas ir slēgts vientuļu robežu čērsošanas punkts. Šis lēmums sekoja Krievijas paziņojumam par to, ka turpmāk tā Ukrainas pilsoņiem pa savas zemi ieceļot Krievijā ļaus tikai caur vientuļiem. Tas draudēja ar vairāku tūkstošu cilvēku koncentrēšanos Latvijas pierobežā. Jā, bet saistībā ar nepieciešamību pēc papildu robežsardes resursiem zaļās robežas sargāšanai no vakardienas slēgts ir arī pēdējais robežu čērsošanas punkts un esam sazvanījušies ar valsts robežsardes priekšnieku ģenerāli Gunti Pujātu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Izstāstiet lūdzu aktuālo informāciju par to, kāda ir pašreizējā plūsma citos robežu kontrolas punktos, kopš ir slēgts pēdējais un vientuļu robežu čērsošanas punkti. Jāsaka, ka īstenībā plūsmas varētu būt augstākas, jo daudz ir atkarīgs un pamats atkarīgs no tās tiks pretējā pusmiem pretī. Vai no Krievijas vai Baltkrievijas attiecīgi ir kraus automašīnas griebņivā. 102 bija paņemtas Terehovā nedaudz vairāk 180, patarnieki arī nedaudz virs 100. Un vieglo auto transporta plūsmas ir salīdzinoši zemes, 30 līdz 50 automašīnas, un ir arī daži 10 kājām gājēji. Pašā tajā slēgšanas brīdī, kādi bija apstākļi, mēs zinām, ka daļa no tiem cilvēkiem, nu, kuriem bija attiecīgās pases, tika pārvesti uz Grebņevu, vai tur pēc tam ir kaut kādi pārpratumi vai kaut kādas situācijas, ka cilvēki neko par to nav dzirdējuši, bijušas vai tur fiziski vēl atrodas vientuļos un pededzē šobrīd robežsargi, jā, kāda ir esošā situācija? Mēs nenovērojam, ka būtu kādu cilvēku no pulcēšanās pie slēgtajiem punktiem, pie vientuļiem, pie pēdējiem, jau sestdien, svētdien proaktīvi strādājam ar robežšķērsotājiem, skaidrojam viņiem situāciju un virpējo sestdien devās prom no vientuļiem, lai mēģinātu robežšķērsot Grebņevā, Terehovā un vakar arī bija autobuss no vientuļiem atbrauc uz pat patarniekiem uz Baltkrievijas robežu. Kā noritēs vientuļu un pēdējais robežu čērsošanas kontrolas punktu šo uzraudzību turpmāk? Mēs, protams, atstāsim arī robežu sargu, kas uzraudzīs pamatā tehniskām sistēmām. Pēdējais ir arī robežu apsardzības nodeļas, no kurienes tiek organizētas arī zaļās robežu apsardzības. Līdz ar to pastāvīgi atrodas robežu sargi, kas patvalēja zaļo robežu. Vientuļos atstāsim norīkojumu, kurš nu, nepieļaus... Lai notika nelikumīgi robežu šķērsošanas caur jau slēgto punktu attiecīgi pārējā robežsargi, pamatā tiks norīkoti uz daļās robežu apsardzību atsevišķi arī uz Grebņevas robežu šķērsošanas vietu. Mm-hmm. Vēl jārunā, protams, par Latvijas-Baltkrievijas robežu. Kopumā šogad no tās nelikumīgas šķērsošanas robežsargi atturējuši jau vairāk nekā 11,5 tūkstošus cilvēku. Vai ir jau dati par aizvadīto diennakti un par tādām prognozēm? Nu, cik tad vidēji šobrīd ir diennaktī tas skaits? Vidēji diennaktī turās ap 100 un pārkāpēji, kas mēģina nelikumīgi iekrot Latvijā aizvadītā diennaktī 89. Aizvakar bija 129. Bet ar to, nu, tas pārkāpums skaits ir samērā stabils un visnotaļ augsts. Jā, apmēram 100 dienā, kā jūs sakat, bet aktuāls jautājums, protams, ir ņemot vērā gan šos slēgtos robežu kontrolas punktus, vientuļus, pēdēdzi, arī šo nelikumīgo šķēršošanu Baltkrievijas, Latvijas robežā. Kāda ir valsts robežsardze kapacitāte šajos darbos un spējā tik galā ar darbu uzdevumiem, kāda ir situācija? Robežsargi pastāvīgi tiek iesaistīti arī virsstundu darbā, tas ir neizbēgama, kapacitāte nav visaugstākā, bet, lai kompensētu, ir piesaistīti arī bruņoties spēku valsts policija un arī kaimiņu valsts partneri dienas no Lietuvas un no Igaunijas. Līdz ar to tad kopējā kapacitāte ir samērā augsta, attiecīgi uz Krievijas robežas ir arī Frontex aģentūras virsnieki iesaistīti. Tā kā, nu, mēs noturām diezgan augstu patrulēšanas blīvumu.